Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas organizētajā konkursā ģimenē draudzīgākā pašvaldība 2018 nomināciju goda ģimeņu pašvaldība ieguva Madonas novads, saņemot naudas balvu 5000 eiro, kas bija jāizlieto šī gada laikā atbalsta pasākumu un pakalpojumu nodrošināšanai vai vides veidošanai ģimenēm ar bērniem. Izvērtējot vajadzības, tika uzklausītas jaunās māmiņas ar bērniem, kad nokļūstot ar bērniem slimnīcā, ir garlaicīgi, nav iespējams kaut kādas aktivitātes. Un tad mēs arī to sadzirdējām un tika iegādātas bērnu rotaļlietas, grāmatas, kas ir dažādu vecumu posmu bērniem. Un tika izveidots šāds te bērnu stūrītis bērnu nodaļai. Jāuzsver, ka šobrīd Madonas slimnīcas bērnu nodaļa piedzīvo patīkamas pārmaiņas. Pēc rekonstrukcijas jau pavisam drīz tā tiks izvietota jaunās renovētās telpās. Bērnu nodaļas rekonstrukcija ir notikusi, atklāšana būs kaut kad vēlāk, tad, kad mēs saņemsim visu aprīkojumu un mēbeles. Bet patreiz mēs varam teikt paldies Madonas pašvaldībai par šo krāsaino bērnu rotaļu stūrīti, par grāmatām, par mantiņām, sēžamajiem pufiem, cerībā, kad tas palīdzēs atveseļoties mūsu pacientiem, gan mazākiem, gan lielākiem, jo pozitīvās emocijas arī ir ļoti svarīgas. 5000 eiro balvas ietveros īstenot arī otra iecere – atbalstīta Madonas novada pašvaldības sociālā dienesta sociālo pakalpojumu telpa, iegādājoties speciālistiem nepieciešamo inventāru. Un sociālais dienests bērniem un jauniešiem, kuriem ir funkcionāli traucējumi un varbūt arī vēl nav šo traucējumu, sniedz šo sociālos pakalpojumus un tika nopirktas terapeitiem vajadzīgās lietas, lai pakalpojums tiktu sniegts profesionālāk. Pēc šo te terapeitu ieteikumu. Logopēda auglīgākam darbam atbilstošas mēbeles un smilšu gaismas kaste, fizioterapijai tik nepieciešamais masāžas galds kušete un virkne mūzikas instrumentu, ar kuru palīdzību jau sniegti pirmie svētku koncerti. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, Vidzemes televīzija. Plaša, bagātīga un vērtīga informācija apvienojumā ar iespēju satikties, gūt pozitīvas emocijas un iedvesmoties labākai dzīvei. Tā ir seniora veselības konference Madonā, kas veselības projektu ietveros biedrības Dieviena vadībā tika organizēta jau otro reizi. Ir ļoti labi, ka ir uzņēmīgi cilvēki, kuri ir gatavi arī citiem dot, ne tikai, ka pašiem ir ļoti daudz informācijas, paši ļoti daudz ko zina, bet viņi ir gatavi dalīties. Gatavi, lai cilvēki izbauda dienu, lai priecājas, lai izraujas no savas ikdienas. Un galvenais, ka bija arī lektori, kur izstāstīja, kā dzīvot veselīgi, ēst veselīgi, kā vingrot, mīlēt sevi, mīlēt apkārtējos un priecājamies par dienu un sakam paldies organizatoriem. Veselības konferences organizatorus biedrību Dieviena sabiedrība iepazinusi caur vasarā plaši apmeklēto un programmas ziņā piesātināto labo sajūtu dienu Vestienas pagastiņčos, kuru saimnieci Nāra Viļķina jo īpaši akcentē pozitīvu skatījumu uz dzīvi un veselīgu dzīvesveidu. Mans mērķis personīgi ir vispār cilvēkus aicināt tikties, aicināt vienam ar otru kontaktēties un paklausīties, jo šajā laikā, kad te tik daudz apkārt varbūt tās ir visādi iespēja, ja, pensionēm senioriem mazāk, tā kā iziet no mājām, ja, bet iznāk paklausīties līdz ar to arī padomāt un aizdomāties, ko es daru ikdienā un ko es varu atmainīt, kā es gribētu dzīvot nākamgad. Kā uzsver senioru konferences dalībnieki, gan labo sajūtu diena vasarā, gan šāda veida izzinošas konferences ir labs stimuls aizdomāties par savu dzīvesveidu, veselību un paradumiem, gūstot iedvesmu ienest pozitīvas izmaiņas ikdienā. Atsvaidzina tās zināšanas mums, kā te cieguna speciālisti stāstīja, katrs vingrojums ļoti vajadzīgs veselībai un laimes hormoni rodas. Ļoti jauki un patīkami, ka pie mums atkal ir Visvaldis Bebriš. Nu, viņš tik patīkami stāsta, ka viss arī paliek ļoti atmiņā. Pati arī piedomāju pie veselīga dzīvesveida un pēc šīm lekcijām domāju vēl vairāk sevi. Piedabūšu pie tā visa klāt.
Šī konference ir ļoti vajadzīga. Tā dod ļoti plašas zināšanas cilvēkam par kustību, par ēšanu, kā iepriekšējais lektors tur stāstīja, un ļoti laba ir bebriša lekcija, jo tā tiešām ir ar humoru un ļoti saprotama. Bija arī par rehabilitāciju ļoti plaši taisni stāstīja, kas vairāk vajadzīgas ir, un arī tās pašas kustības, kas vairāk ir vajadzīgas senioriem, tomēr atšķiras, kas ir jaunākam cilvēkam, ja, kādas kustības, un tomēr kas atkal tādam gados cilvēkam, ja, jo nevar visi vienādi kustēties, un tomēr vairāk tā kā senioriem domāts. Katru reizi programmiņā es ielieku kaut kādu odziņu, ar tādu domu, ka nu, par nopietno mēs vienmēr varam parunāt, bet arī vajag parunāt un, kā sakam, pasmieties un pasmaidīt arī reizēm caur to zināšanu prizmu, jā, bet arī pasmaidīt. Šogad mūsu konferencē, kā punkts uz i ir Visvalds Bebrešs, kas ir kustības ārsts. Atskatoties uz projektu ietveros paveikto, Ināra uzsver, cik svarīgi, ka cilvēki iznāk no mājām, izrāda interesi, socializējas ar saviem vienaudžiem, un ja seniori mājās aiziet priecīgāki, zinošāki, pozitīvi uzlādējušies, tas esot milzīgs gandarījums un novērtējums viņas darbam. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija. Rikāts aušanas studijā, un šeit ir mums plaukts, kur stāv spoles diegu, kas ir pats sākums, tas materiāls, lai vispār rastos ideja, ko aust un kā un cik daudz. Tad redz, šeit jau kaut kas saspolēts, drīz taps kāds meistardarbs. Tātad šīs ir tītavas, tāds liels karusels, uz kura uztina garu bīzi, ko liek arī tālāk stelēs iekšā uztina uz tā ruļa, kas tur ir redzams. Jā, tātad uz šī te liela uzticē, cik metri nepieciešami. Tas ir viens no sākuma posmiem. Un, kad tas ir izdarīts, tad stellēs tiek ievilkts. Reku, šeit mēs varam redzēt, kā uz stellēm. Šeit putībā bize tiek sapīta kā bize. Un šeit tiek ietīts. Un tad jau sākas nītīšanas process, kas ir šeit putībā nītīs tādos mazos caur diegu caurumiņiem ievilkti diegi noteiktā raksta kārtībā. Piemēram, šeit top šis raksts. Lūk, un pēc arī šāda te punktiņiem tiek ievērts tur. Un tad jau šajā metāla šķietā, kas ir vēl caur smalkākiem caurumiņiem, ar tamborodats vai mazas sadadīs palīdzību mēs saveram. Un tas arī veido to rakstu. Un tad jau viss sarežģītākais, viens no sarežģītākajiem procesiem pareizi sakārtot pamīnas un starpniekus, kas arī tur šis viss savstarpēji veido rakstu, kad mēs dabūsim gala rezultātā. Jā, un tad, kad tas jau viss ir izdarīts, piesien pie koka, un varam sākt aust, un tālāk jau mēs redzam nākamās stellēs. Šis ir cits process, bet šeit notiek aušana. Tad jūs redzat, kā tas, kas tikai nesen bija spolēs, top jau skaistā darbā. Marija, kā tu izdomāji pievērsties vispār aušanai? Sāku mācības Valmiersvaldes ģimnāzijā, un tur bija aušanas pulciņš, un daļņemot meistara Janīna Grāvere, pie kuras es devos austu, man ļoti patikās. Ļoti vēlējos sākumā lauzt bruņķus, bet man neļāva. Un sāku ar nelieliem maziem darbiņiem, kā piemēram dvieļi, šāles un tam līdzīgi. Un tad jau laika gaitā, šī gada sākumā, izvēlējos, izdomāju, ka varētu veidot aušanas studiju trikātā. Vietēji iedzīvotāji varētu apgūt šo senu amatu prasmi. Sākums bija manām personīgajām stellēm, kuras 2015. Gadā saņēma no Norvēģijas audējām, jo biju koncertu ceļojumā ar Kaugrupakas dekolatīvu. Tā nu es sapratu, lai arī vietēji iedzīvotāji varētu sākt darboties ar šo amatu prasmi. Es varētu arī savas stelles, kā saka, aizlienēt studijai.
Un tad, protams, arī vienas, sapratu, ka ir arī vienas pašvaldībai, tās jau bija trīs stēles, un tad palēnām arī šīs dalībnieces tā kā ziedoja savas stēles, savu šo studijai, lai darbotos. Tu jūties tuvāk savai zemei, savai tautai, saviem senčiem. Tu vari atjaunot kaut ko, tā kā pacelt augšā kaut ko senu un turpināt saglabāt to kultūras mantojumu, kas mums ir bijis kopš seniem laikiem. Pirmajos Ziemassvētkos iemirdza Skaņākalna dabas parks Masalacā. 25. decembrī no 2003. Skaņākalna dabas parkā iedegsies sveču taciņas vairāk nekā 3 km garumā. Pie sapņu trepēm pārsteigs gaismu šovs Noskaņu mežs. Ar koncertiem Skaņākalnā uzstāsies Dita Lūriņa, Zane Dombrovska, Mārtiņš Eglins un Aigars Vojtišķis. Tiekamies 25. decembrī sveču mežā Skaņākalnā. Jau 6 gadus trikātā šokolādes garduma ražotnē Air Chocolate saimnieko vienmēr smaidīgā un aktīvā Raisa Jablonska. Viņas vadībā no augstvērtīgas spāņu šokolādes topīs dažādākie gardumi. Vairāku veidu šokolādes trifeles iepriecinās katru gardēdi. Ziemas sezonā imunitāte stiprinās trifeles ar ingveru. Savukārt šokolādes tāfelītes ar zemenēm, avenēm vai mini zefaīriem būs jauka dāvana kādam nozīmīgam cilvēkam. Šokolādes kraukšķi, kas izgatavoti gan no tumšās, gan arī baltās šokolādes, būs garts našķis drēgnos Ziemassvakaros. Savukārt Ziemassvēku sagaidot, oriģināla dāvana būs kāda no šokolādes figūriņām. Eglīte, kas izgatavota no tumšās vai piena šokolādes, dažādi instrumenti, šokolādes sirsniņas un pat automašīnas. Paldies visiem, kas mūs atbalstīja! Novēlu visiem jaukus, sirsnīgus un ģimeniskus svētkus! Lai jaunā gadā katrs no jums var darīt to, ko mīl, un mīlēt to, ko dara. Gardā Air Chocolate produkcija pieejama lielākajos top veikalos, kā arī Rīgā Rimi Klēts tirdzniecības vietās. Tomēr visplašākais sortiments nopērkams veikaliņā Trikātā. CAVTU Valmiera informē par izmaiņām autobusu kustībā skolēnu ziemas brīvlaikā, Ziemassvētkos un jaunā gada sagaidīšanas laikā. Valmieras pilsētas maršruta autobusu kursēs 24. decembrī kā sestdienā, 25. un 26. decembrī kā svētdienā, 31. decembrī kā sestdienā un 1. janvārī kā svētdienā. Izmaiņas gaidāmas no 23. decembra līdz pat 3. janvārim. Saraksts skatāms uzņēmuma mājaslapā vtuvalmiera.lv.